Tātad viena no galvenajām priekšrocībām, kuru minēja valdība līdz ar stāšanos eirozonā, bija tāda, ka valstī būs vieglāk piesaistīt investīcijas no citām valstīm, no ārvalstīm. Kādas ir jūsu domas šajā sakarā un kādas varētu ietekmēt Ventspils tālāko attīstību? Jā, paldies. Redzat, ja faktiski gandrīz ir kurš ražotājs, tā skaitā tie, kas ir Ventspilī, ražot ir orientēti uz eksportu. Un tie noieta tirgi, vienalga vai tie ir austrumos vai rietumos, parasti tā norēķina valūta jau bija eiro. Un tas, ka pāriet no vienas valūtas uz otru, tas faktiski neko nemaina. Ne tāpēc te kāds nāk investēties, ka te ir eirozona vai latu zona vai dolāra zona, nē. Tad tie nosacījumi ir loģistika, infrastruktūra, darba spēks, ja? Nu, un daudzi citi, bet nedalība vai nedalība eirozonā. Runājot par eirozonu, man kāpēc es biju tā kā, es biju pret, tāpēc, ka es uzskatu, ka mums jāiemaksā liela nauda stabilizācijas mehānismā, speciāls fonds, un plus jādod garantijas, ja, tur, citur bija, man liekas, ka 2000 eiro katram Latvijas iedzīvotājiem. Un tās jādod tāpēc, ka grieķi ir plenderējuši naudu, nu, jau viss ir iztērēts, un tagad mums jātais jāpalīdz viņiem būs. A jāpalīdz tāpēc, ka to naudu viņiem aizdevuši, ko viņi noplenderējuši Vācu bankas. Vācu bankas, vācieši, lai maksā, kāpēc mums tajā procesā jāpiedalās. Es saku, labi, ja mēs stājamies no 1. Janvāra, un tad arī no 1. janvāra par nākotni mēs varam atbildēt. Tā ka mēs esam iekšā un ka mums ir kaut kādas tiesības tur. Izmantojam ne cits stāsts. Tāpēc es biju pret, ja. Bet tā, tas nenāk, tas nav nekāds neliels plus, nekā, protams, arī ne mīnus. Jā, lūdzu vēl. Nav. Jā. Sveicināti. Es esmu Inita Pelse, akcijas sabiedrības radio SVH, marketinga daļas vadītāja. Lembergungs, jūsu pieredze tomēr ir tagad... Tur nav ieslēgts kaut kas, viņi nedzird. Man sadāk... Sadāk iznāca, ka mēs jums divi tā runājam. Te to studēt tik daudz, un te visi apvainosies, tad man būs slikts marketings no šitā pasākuma. Es sapratu, ka šis mikrofons ir domāts kamerai, ja? Pareizi? Ok. Mans jautājums ir tāds, parasti vienmēr mazais uzņēmējs, vidējais uzņēmējs uz to marketingu visvairāk taupa. Un viņam šķiet, ka tas marketings, tas, nu, ir tāda lieka izšķērdība, jo tur ir vajadzīgs ražošanai, tur ir vajadzīgs nodokļiem, darbalgām, visam kam pāriem, kas ir primāri. Bet sakiet, lūdzu, jūsu pieredze tagad ar šiem rezultātiem, kas jau par šiem gadiem ir nu, kā lai saka, piedzīvoti, cik apmēram procentu no apgrozījuma būtu svarīgi atvēlēt marketingam? Jā. Paldies, jā. Redzat, protams, firmas marketings un pilsētas marketings, viņi ir, nu, ļoti atšķirīgi. Protams, ir, teiksim, tur izpētes instrumentu ir varbūt ļoti līdzīgi vai pat vienādi, bet tā pieeja saturiskā puse mērogi un dalībnieku skaits un tā tālāk, viņi ir ļoti atšķirīgi, jā. Tā kā, ja iet runa par kompāniju, es baidos uz šo jautājumu, jums savu kaut kādu ciparu, jā. Nu, kad, nu, man grūti, arī apgrozījums, zina, tas ir tāds, cik tur pievienotā vērtība. Nu, kā 10%. Nu, bet tas ir ļoti individuāli, jā. Bet redzat, tāpēc, ja vitas, tas mazais bizness, nu, ja viņš pats nevar apvienoties, lai varētu marketēt sevi, nu, tad kādam viņam ir jāpalīdz. Un tāpēc mēs Ventspilī palīdzam, protams, zināmās darbības nozarēs, jā, tieksim, ja tas ir spēļu biznesa, mēs viņiem nepalīdzam. Paldies, un tad otrs jautājums man būtu tāds. Tajā brīdī, kad jūs sākāt, es pat esmu arī Ventspilniece, un es ļoti labi atceros Ventspilu 80. gados, kad es tur mācījos, un es atceros, cik daudz tai pilsētā bija jāizdara, lai šodien mēs būtu tajā, nu, tas, lai būtu tas rezultāts, kas ir šodien. Sakiet, tajā brīdī, kad jūs sākāt, tās vajadzības bija ārkārtīgi daudz. Tas bija biznesa marketings, tā bija vides sakārtošana, tur bija
komforts cilvēkiem un tieši kaut vai tā pati ūdens apgāde un vispārējais. Kā jūs noteicāt tās prioritātes, ar kurām ir jāsāk un kur, nu, kas, teiksim, tā kā tālāk, nu, to musturu veidos? Kas bija tas pamats, ar ko ir jāsāk, lai pēc tam veidotos tas, kas ir šobrīd sasniegts? Jā. Paldies, jā. Redzat, nu, tā kā mēs katrs no mums, mēs esam komplekss. Mums ir acis, ausis, deguns, un tā tur rokas, un viss pārējais. Tas ir komplekss. Tāds pats komplekss ir pilsēta ar tās iedzīvotāji. Katram ir savas vajadzības, viss tas mainās, akcenti, viss. Un tad jums jāskatās, tās vajadzības jums ir, un tas resurs. Un tad jums pirmkārt jāvairo resurs, jebkurš resurs. Un ja jūs nevarat piesaistīt resursu, jūs nedabūsiet rezultātu. Resurs ne tikai nauda, resurs. Un tad, kur tai naudas pielikšanai, tam ne tikai naudas, resursam būs lielākā atdeve no pilsētas, es teikšu tādu vārdu, ka nelieto parasti, atražošanas. Jā. Jo skaidrs, jūs visu vienlaicīgi nevarat, bet jums jāiet ir kompleksi soli pa solim visos jautājumos no marketinga viedokļa. Galvenais ir, lai cilvēks jūt pozitīvas pārmaiņas. Cilvēks saprot, viņš arī varbūt kādreiz prasa vairāk nekā viņam var iedot, bet viņš saprot, ka to nevar izdarīt vienā dienā. Bet ja viņš, ja cilvēks redz to progresu, un tāpēc arī redzējāt slaidus, tur jautājums, kā jūs vērtējat, uzlabojās vai nē? Un ja cilvēkam ir optimisms iekšā, viņš jūt progresu, un tas optimisms bāzējas uz realitāti, uz esamību, tad jūs dabūsiet atdevi no tā Ventspilnieka, nu, ļoti daudzās jomās. Protams, mēs esam pamāzi, mēs, ja Latvijai neiet, tad arī Ventspilī, nekas tur labs nav sagaidāms, ja, jo mēs neesam izolēta sala. Bet tad jūs varat gaidīt labus rezultātus vienalga, sākot ar bērnu dzimšanu, ja, beidzot ar to, kad jaunie paliks pilsētā, ja, un kad neaizbrauks prom uz Vāciju vai kur. Tās ir ārkārtīgi svarīgi. Un kā tas aptrūkst, tā ir katastrofa. Tā kā tas bija 2009. Gadā, tā galvenā katastrofa jau bija kāda. Ne tas, ka plānāki naudas maciņi. Tā galvenā katastrofa bija tāda, kad nu, kā gaiputnes, cilvēks beidzās barība, vai teica, tur blakus laukā, Zosīs saka, blakus laukā, tur ir lekna ziemāja pavasarī. Šitie ir izsaluši, te nekā nav. To Zosu bars pārlidos turien, kur ir barība. Tāpat arī cilvēks pilnīgi tas pats. Viņš aizlido uz Vāciju vai uz Angliju. Un to atkal šādu kritumu ir ļoti grūti amortizēt, ja tā starpība ir grandioza. Ja? Un no šī viedokļa, protams, tā Latvijas tā prognoze ir vispār bēdīga. Jo tas atšķirību bezdibenes, viņš ir ārkārtīgi liels. Starp bagāto Eiropu un Latviju, un loģiski, kad ja Vācija jāizvēlas, viņiem nav darba spēka, ja viņiem jāizvēlas starp afrikāni un Latvijas iedzīvotāji, starp jums, ja? Nu, ko viņš izvēlēsies? Protams, jūs. Samaksās vairāk, bērniem būs lielāki pabalsti. Perspektīve, stabilitāte un tā tālāk. Viss, kādi argumenti. Ļoti argumenti varbūt tikai atkal reāli. Ka mainās, ir nākotne, ir izaugsme. Jā, šodien man tas nav, bet pēc 5 gadiem es būšu nesliktāks. O, tad jūs varat cerēt, ka nebūs šis te balsojums aizbraucot. Bet nu tādi globālā pasaule. Un jāsaprot, ka tā ir mērķtiecīga arī rietumu politika. Jo viņiem darba spēks ir vajadzīgs, un labāk viņiem balta cilvēku nekā stipri tumšāku, ņemot vērā tradīcijas, kultūra, izglītība, izpratni un tā tālāk. Jā, tā ir realitāte. Un arī speciālas atbalsta programmas ir tādas, un viņas būs. Tā kā nu, tas burkāns, kas izkārts rietumos, viņš ir ārkārtīgi garšīgs priekš mūsu zaķiem un zaķinēm. Vēl kādi jautājumi? Ja nav jautājumu, tad man būs jautājums. Savulaik
kad mums vēl bija tā cienījamais eksprezidents Zatlers meklē savu dzīvesvietu, jūs bijāt viens no cilvēkiem, kas publiski arī pauda viedokli, kad vajadzētu, jūs piemēram piedāvājāt dzīvesvietu Ventspilī ar konkrētu māju, konkrētu ielas numuru, ar kvadrātmetriem un pārējo. Es arī savā ziņā atbalstu šo viedokli un jūsuprāt, galvenā argumentācija, kāpēc, piemēram, vajadzētu nākamajiem eksprezidentiem, piemēram, dzīvesvietu nodrošināt, piemēram, Ventspilī, vai CS pusē, vai Daugavpils pusē, vai, piemēram, Maspisāna pusē. Kas būtu tas galvenais iegūms? Jā, es jau gribēju ar to pasvītrot, ka tā pieeja, ka tur tādā super dārgā rajonā ļoti dārgu dzīvokli, ka tā, vispār, ka tā filozofija nav pareiza. Ka tā filozofija nav pareiza. Un ka tam prezidentam pat varbūt nepiedāvā īsti kaut kur citur, jo pa to naudu var nopirkt lauku māju labu. Varbūt viņam tā lauku un lētāk vēl iznāks, jūs saprotat? Vienkārši, ka Rīgā, Rīgas centrā, un ka tā Latvijas neredzēšana, tā ir masveidā. Un ar to es faktiski to es gribēju pasvītrot. Es jau nedomāju, ka tur Zatleram dos vai viņš tam piekritīs. Es ar to gribēju pasvītrot, kad paskatoties uz pārējo Latviju. Latvija nebeidzas ar Raiņa Bulvāri, kur es kādreiz mācījos. Un pārējā Latvija nav tikai sēņošanas, makšķerēšanas vai ugunskuru, Jāņa ugunskuru kurināšanas vieta. Tā ir visa mūsu kopēja valsts. Ja? Un šis te neredzēšana pārējās Latvijas, tā ir milzu problēma. Ja? Jā, nu labi, paldies. Jautājumi. Labi, liels paldies par izturību, sekmes jums dzīvē un darbā.